Čau! Es esmu Čihieta Terēze Kasmāns, latviešu valodu. Ir jau piektā diena, kad mēs esam Latvijā. Šovakar es atkal sēžu Baldonē. Un vakar mēs bijām Kolkā pie jūras. Ļoti skaists ceļojums. Jūsu zeme ir tik skaista. Un šodien mēs bijām ceļojumā uz Rīgu. Un gribu jums parādīt, ko viss es sev nopirku. Man ir dārgums jūsu karogs, jo es Rīgā redzēju šo karogu veikalā. Un tagad varu ar jums svinēt, kad jums būs svētki. Mēs bijām Latvijas Mākslas muzejā, jo varbūt tik vienu gadu es gribēju redzēt šo attēlu. Jo man ļoti patīk. Un mani pārsteigt tā, ka šī glezna bija tik liela un ļoti skaisti, ļoti skaisti. Un vēl man ir grāmata Imants Ziedonis, jo es divinu viņas dzējoļus, viņa dzējoļus. Piemēram, ar tevi es lasīju kastaņus. Tas ir patiešām skaists dzējolis. Un tagad dzeru dārza limonādi, jo tā garša ir, man ir ļoti neparasta. Mums nav Čehijā cidoniju vai rebarberu garšās. Šī garša ir un smarža. Ļoti garšīgi. Mums bija arī vakariņas. Kā īstiem latviešiem, mums bija vakariņās šī maize, kelmēni, un man patika, ka šeit ir vārds. Es domāju, ka tā ir lita vai zita, dita. Nevaru izlasīt lita. Tas ir tik sirdsnīgi, ka lita sagatavoja šo maizi mums. Šo zīmolu jūs man ieteicāt komentāros, un es esmu tik priecīga, ka mums beidzot bija iespējā nogaršot jūsu tiešām garšīgo maizi. Un tā smaržā, ļoti garšīga maize. Vēl es sev nopirku sauli, un tagad man būs saule. Kā kulvons. Tā ir bronza saule, jo man ir arī auskari. Bet auskari jau 2 gadi. Es jūtos ļoti laimīga, jo man ir viss nepieciešams. Jauku vakaru!